Ir mēneša sākums, un vairumam bankas kontā ieripo mēneša alga. Patīkams mirklis. Līdz brīdim, kad e-pastā vai paskastē iekrīt elektrības rēķins. Uz būtisko sadārdzināšanos katrs reaģē dažādi, taču ir arī tādi, kuri spēj ironizēt. Lētāk būs vārīt ūdeni uz ugunskura, kurā deg piecīši. Es brīvdienās sildīju ūdeni elektriskajā teikanā, lai atkausētu ledus blāķi mašīnai. Lasiet un apskaudiet! Elektriskā plīts, apkure, boileris, sūknis, saldētava, leduskapis, nu un tur sīkumi – lampiņas, TV, datori, kafijas automāts, šomēnes vēl palēto. Varētu izlikt reizi stundu atgādinājums, vai tev nedeg kāda lieka lampiņa. Salasījos jūsu tekstus un izdzēsu lielo lustru. Jālikt drēbes mazgāties pēc 8, jo tad nosacīt lētāka elektrība. Tā nu tie laiki. Jāuzliek taimeris, lai 3 pa nakti sāk griezt. Kāpēc es esmu mājās, kad elektrība ir rekorda augstā cenā? Tieši tikko uzliku veļas mašīnu. Man būs rip. Elektrība ir jaunais bitcoins. Par cik var pārdot uzlādēt powerbanku? Bizness Latvietī. Uzlādē darbā, lai pašam nav jāmaksā. Vispār es parasti neesmu tas cilvēks, kurš lielās ar dārgām lietām, bet es tikko ieslēdzu elektrisko teikanu. Šie ir vien daži no ierakstiem, kas liek par ikdienas likstām un raizēm pasmaidīt. Un kā saka sociāla antropologi, tā ir laba zīme, ja runā par tautu un tās spēju uz nedienām palūkoties ar ironiju. Tā ir vienkārši vispār cilvēciska spēja un tāda iezīme, ka cilvēki dažādas spriedzes situācijas mēdz atrisināt un nu, izlādēt to negatīvo lādiņu ja, šajās situācijās, pārvēršot šo lietu par joku, respektīvi paskatoties uz to mazliet no citas puses. Līdz ar to tas joks ļauj mums nu, it kā distancēties no tās dzīves realitātes, no tā, ka ir kaut kāda spriedze vai kaut kāda problēma, tā ļauj mums paskatīties uz lietām citādāk. Joku, humoru, reaģēt uz negācijām ir ierasta lieta visā pasaulē. No otras puses, protams, joki mēdz būt arī kritiski. Respektīvi, no, tā tad mēs pajokojam no, un tādā veidā izlādējam šo savu no, to negatīvo lādiņu un atvieglojam savu dzīvi, bet no otras puses tas ļauj mums paust arī nu, tādu sociālu kritiku par kaut kādām dzīves negācijām. Un par ko cilvēki cepjās un cepsies, tas ir tā kā par jebko, kas šobrīd notiek. Mēs redzam, ka šobrīd ir vismaz Rīgā, es pats piedzīvoju, ja tā tad slidenas ielas, netīrītas vietas, tā tālāk, tā tad netīrīti ceļi, ietves ir šī brīža viena no tādām lietām. Veloceliņi, tad, kad viņi vieniem nav, citiem ir, par to tiek runāts. Visdrīzākais tulīt, es domāju, sociālajos medijos ļoti daudz radošo industriju pārstāvi, sevišķi mūziķi sāks runāt par to, kad kas man te tagad par ēķinu ir atnācis no tur sakarā ar izmaiņām likumdošanā un autoru atlīdzības aprēķinos. Pēdējo gadu laikā galvenokārt Twitter un Facebook ir platformas, kuras cilvēki izmanto, lai paustu savu attieksmi un pārdomas. Facebooks šobrīd 1,4 miljonu gandrīz vai lietotāju Latvijā, lielākā daļa no tiem tur ap miljonu gandrīz vai lieto katru dienu. Nu, skaidrs, ka tas jau faktiski ir tāds tā kā gandrīz visas Latvijas internetu lietotāju vietne, un nu tad kāda mums ir Latvijā tie internetu lietotāji, lielākā daļa auditorijas tāds saturs arī tur parādās. Un pilnīgi pretēji ir Twitterī, piemēram, ko es redzu, jo Twitteris ir, protams, uzreiz, teiksim, tur 12-13 reizes mazāk cilvēku, tikai 100 līdz 105 tūkstoši šobrīd Latvijā. Un lielākā daļa no tiem pat nav aktīvi tvītotāji, tātad tur aptuveni pusi no tiem tikai vēl aktīvi arī publicē saturu. Ja mēs Facebookā redzam, ka cilvēki nu, tā kā, gandrīz tā kā rupji pasaka, ko viņi par to domā, tad Twitterī cilvēki tā ironiskāk, asprātīgāk, smalkāk nedaudz, es pat teiktu, to piemin un arī par to pašu runā. Problēmas jau ir viens un tās pašas. Savukārt sociāla antropologs saka, cilvēku dabā ir izteikties, un tāpat kā šodien, tā arī agrāk sabiedrība spēja jokot un dalīties ar tiem, tikai tajos laikos tas bija citādāk. Tāpat kā tas notiek tagad, tajos mirkļos, kad cilvēki nesēž sociālajos medijos. Sociālie mediji pēc būtības neko jaunu mūsu dzīvē nav ieviesuši.
tie ir tikai īstenojuši, nu tādu fundamentāli neko jaunu nav ieviesuši. Tie ir īstenojuši tās lietas, kuras ir agrāk kaut kādos citos veidos arī bijušas nozīmīgas. Un izteikt joku vai pajokot, nu, var darīt to arī ārpus digitālās vidas. Vārds humors cēlies no latīņu valodas un tā nozīme ir šāda. Tā ir spēja dzīvē saskatīt, labsirdīgi izteikt dzīves pretrunas to smieklīgajās izpausmēs. Santa Adamson, Marks Ēķis, RedTV.